Jēkabpils pilsētas pašvaldības deputāti domes sēdē 9. jūnijā nolēma atbalstīt lēmumu projektu par izsoles noteikumu apstiprināšanu nekustamajam īpašumam Viestura ielā 8. Aizvadītā gada 27. decembrī Jēkabpils pilsētas pašvaldība saņēma SIA Ampir iesniegumu par Jēkabpils pilsētas pašvaldībai piedarošā nekustamā īpašuma Viestura ielā 8 Jēkabpilī atsevināšanu. 2011. gada 20. janvārī Jēkabpils pilsētas pašvaldības domes sēdē tika pieņemts lēmums par nekustamā īpašuma atsevināšanu Viestura ielā 8. Īpašums Viestura ielā sastāv no zemes gabala 125 kvadrātmetru platībā, uz kura atrodas ēku un būvju īpašums. Ēka ir daļēji saistīta ar citai personai piedarošu zemes gabalu pasta ielā 17 Jēkabpilī, minēts lēmuma projektā. Tā kā nekustamais īpašums pašvaldībai nav nepieciešams funkciju veikšanai, to nolemts pārdot. Sākotnēji uz 26. māja domes sēdi tika sagatavots lēmuma projekts, kas noteica nekustamajam īpašumam Viestura ielā 8 nosacīto cenu 10 000 latu un atsevināto mutiskā izsolē ar augšupejošu soli. Tomēr šis lēmuma projekts netika pieņemts, bet uz nākošo domes sēdi sagatavots cits. Jaunajā lēmuma projektā pamatojoties uz SIA Iner Baltija atzinumu par īpašuma tirgusvērtību, nekustamajam īpašumam Viestura ielā 8 tika apstiprināta nosacītā cena 32 000 latu. Pirmpirkuma tiesības šim īpašumam pieder SIA Jēkabpils Ogles, kam mēneša laikā būs rakstiski jāpaziņo par pirmpirkuma tiesību izmantošanu. Ja tās netiks izmantotas, tiks rīkota mutiska izsole ar augšupejošu soli. Domes sēdē deputāti iebilda, ka par tik augstu summu iespējams neviens uzņēmējs nevēlēsies iegādāties šo īpašumu. Tādā gadījumā tikšot rīkota vēl viena izsole ar mainītiem noteikumiem. Lāsma Skļarska, Jolanta Šidlauska, Vidus Daugavas televīzija.